Es mācos pieradināties pie jauniem noteikumiem, ka man jums ir katreiz jāatgādina, ka arī šis mūsu meditācijas vakars tiek ierakstīts, un ieraksts, video ieraksts būs pieejams interneta vietnā Toņkalns.eu, un ņemiet to lūdzu vērā, tad, kad mēs turpinam šo vakaru. Bet tā tēma, par kuru es šodien gribu parunāt mazliet īstenībā, būs, es tā gribu domāt, īstenībā samērā īsa. Un jums būs iespēja varbūt kādus jautājumus uzdot par jūsu praksi, par to, kas jūs interesē. Es gribu pareklamēt vienu grāmatu. Vienīgā problēma ar šīs grāmatas reklamēšanu ir tā, ka, ja es pareizi saprotu, tad viņu šobrīd īsti nevar nopirkt. Bet nu, viņi ir latviešu valodā, viņi ir pieejami kaut kur kādās bibliotekās un tā tālāk, noteikti, ka viņu var atrast. Un varbūt, ka daudz no jums viņu jau pazīstat un esat lasījuši, jo viņi pasaules apritē diezgan labi zināma grāmata. Viņas nosaukums ir Anti-Carnegie, jeb cilvēks manipulators. Un autors ir Everits Šostroms. Šādi viņi izskatās, tas ir viens no viņas izdevumiem. Un, ja jums kādreiz ir interesi, es tiešām iesaku pievērst uzmanību šai te nelielajai grāmatiņai, izlasīsiet, es domāju, samērā ātri un īsi viņu. Bet Anti-Carnegie, jeb cilvēks manipulētājs. Jūs zināt, ka Dēls Carnegie bija savā laikā ļoti populāru tādu psiholoģiskus pašpalīdzības grāmatu autors. Un viens no pirmajiem, kas faktiski izvērta tādu lielāku industriju. Pirms viņa bija vēl citi, kas bija rakstījuši par to, kā vajag labi uzvesties un kā vajag labi veidot attiecības un tā tālāk. Bet vairāk vai mazāk tie iepriekšējie autori bija koncentrējušies uz tādiem kā morāles principiem un tādiem, nu, tādiem, kā lai saka, padomiem par to, kā būt labai sievai vai labam vīram vai kā pareizi audzināt bērnus no kaut kādu koncepciju viedokļu. Bet Carnegie bija viens no pirmajiem, kas saprata, ka eksistē vesela virkne paņēmienu, padomu, ko mēs varam cilvēkam iedot, lai tos īstenojot. Cilvēks varētu, nu tā mūsdienīgi izsakoties, gūt panākumus savā dzīvē. Proti viņš tā pirmo reizi tik ļoti skaidri noformulēja un saprata to, ka zināšanas par cilvēka psiholoģiju, par to, kā mēs darbojamies, kā mēs esam būvēti, kā veidojas mūsu emocijas un tā tālāk, ir tāds sava veida kapitāls. Proti tu vari to izmantot, lai tu sasniegtu zināmus mērķus, zināmus panākumus gūtu savā dzīvē. Un ar to, kā jau es sacīju, viņš faktiski iesāka veselu industriju, kas šobrīd vēl ar vienu darbojas pilnā spēkā. Daļēji, protams, arī mēs kādreiz šajos vakaros kaut kur mazliet vismaz tam pieskaramies. Proti, šī izpratne par to, ka mums ir jāsaprot mūsu psiholoģija, mūsu dvēsele, citu cilvēku dvēsele, sabiedriskie procesi tāpēc, lai mēs varētu viņus veiksmīgi ietekmēt. Un kā to apgalvo šīs grāmatas autors, tad nu, ne jau tikai Carnegie dēļ, patiesībā viņš ir pieminēts šeit, ja nemaldos, tikai pāris vietās, tā nav grāmata par šo cilvēku, bet kā šīs grāmatas autors to uzsver, viņš saka, mēs vien vai otru iemeslu dēļ, viņš to saist arī ar ekonomisko sistēmu, kurai mēs piederam, mēs esam izveidojuši tādu sabiedrību, kurā milzīga problēma ir tieši tas, ka mēs attiecībās ar citiem cilvēkiem aizvien vairāk pazaudējam autentiskumu, īstumu, un aizvien vairāk mums nākas saskarties ar situācijām, kur ne jau tikai mēs manipulējam ar citiem cilvēkiem. Un tad jau man jāsaka, ka Dēla Carnegie padomi vēl bija salīdzinoši maigi. Nu, piemēram, viņš mēdz sacīt, ka cilvēkiem patīk dzirdēt savu vārdu. Nu, jūs tā pārbaudīt, vai jums patīk jūsu vārds, bet viņš teica, ka lielākumties cilvēkiem patīk dzirdēt savu vārdu, un tāpēc, piemēram, ja tu runā ar cilvēku,
tad ir ļoti svarīgi saukt viņu vārdā ik pa brīdim. Un tad tas atraisot šajā cilvēkā kaut kādu tādu pozitīvā attieksmi pret tevi. Un tāpat, piemēram, Carnegie sacīja, ka ir pilnīgi bezjēdzīgi cilvēkus kritizēt, tas tev neko nedod, ja viņi vienkārši uz tevi sadusmojas, tāpēc esi pozitīvs un tā tālāk un tā tālāk. Respektīvi, tā vietā, lai mēs būtu viens pret otru, un varbūt kaut kādā pēdējā nozīmē vai pirmajā nozīmē arī pret sevi godīgi, atklāti un īsti, tā vietā mēs tātad no agrīnas bērnības mācamies un visa šī papildus industrija mums ļoti palīdz pie tā. Mēs mācamies kļūt par profesionāliem liekuļiem, manipulatoriem, cilvēkiem, kuri mēģinam tikt galā. Tā vietā, lai būtu tie, kas mēs esam, mēs mēģinam tikt galā. Un saprotiet, no vienas puses tā ir ļoti vajadzīga lieta. Proti spēt kaut kā saprast, kā cilvēki darbojas, un ja mēs galīgi nemācētu citus cilvēkus ietekmēt un citiem, no citiem mazliet panākt to, ko mēs gribam, mēs tā saprotam, ka jā, mēs varētu būt zaudētāji. Tikai tā problēma ir tā, ka ja sabiedrībā ļoti liels cilvēku daudzums, vairums ir šādi orientēti, kur man patiesībā jau tā līdz galam neinteresē tas otrs cilvēks. Man interesē panākt savu mērķi caur šo cilvēku vai pie šī cilvēku. Tad tās sekas, kā šis autors, un protams, ne tikai tas, ne tikai viņš daudz kur runā un stāsta, tās sekas ir patiešām dramatiskas. Jo no vienas puses mēs esam ļoti profesionāli, mēs mēģinām viens otru pārspēt, tajā, kā mēs ar lietām tiksim galā, kā mēs nokontrolēsim citu cilvēku rīcību. Un tajā pašā laikā, par spīti tam, ka mēs it kā esam ļoti profesionāli, mēs esam ļoti, ļoti nelaimīgi cilvēki. Nelaimīgi tāpēc, ka mēs pazaudējam eventuāli paši savu dzīvi. Viens tāds citāts, viņš saka, cilvēks iet pa dzīvi taustīdamies. Izmantojot veselu arsenālu ar neko neizsakošām maskām un ar izvērīgiem izteicieniem. Un beigu beigās nemaz nezina, cik bagāta un krāsaina ir reālā pasaule. Ja? Tas, par ko viņš runā, tā tad ir, ka mēs jau agrīnā bērnībā iemācamies, piemēram, slēpt savas patiesās jūtas. Mēs iemācamies izlikties zināmā mērā, kurš no mums, piemēram, nepazīst bērnus, kuri raud. Kaut gan īstenībā varbūt tajā brīdī nemaz tik ļoti nepārdzīvo, bet viņi zina, ka tas ir ļoti iedarbīgs līdzeklis. Un ja vecāki nespēs to atšifrēt vai varbūt spēlēs līdzi šai spēlei, tad bērns iemācīsies, jā, ka tas ir viens instruments. Un bieži vien rezultāts ir tāds, ka mēs bērnu mierinam tad, kad varbūt nemaz to nevajadzētu, un savukārt mēs viņu sodam vai esam kaut kādā ziņā asi pret viņu tieši tajos brīžos, kad īstenībā tas maigums un sapratne būtu vajadzīgi. Jau no agrīnas bērnības mēs tātad iemācamies šo lietu, ka ir kaut kādi veidi, kā mēs varam panākt no citiem cilvēkiem vēlamo rezultātu. Tādā veidā attīstās mūsu ego. Un ja jūs esat, ja mēs esam te šajos vakaros un citās reizēs daudz pieminējuši to ego negatīvo pusi, tad tas ir daudzjādā ziņā tas, kas šajā grāmatā tiek aprakstīts. Ego kā instruments, kas vienkārši var sasniegt mērķi, jau nav nekas slikts. Bet ego kā instruments, mana racionalitāte, kas kalpo tam, lai patiesībā es noviltotu sevi un kontrolētu vai ietekmētu vai manipulētu citus, tā ir problēma. Jo jūs saprotat, kas te notiek? Notiek tas, ka visos līmeņos mēs esam zaudētāji. Proti, mēs varam, protams, šādā veidā manipulējot ar cilvēkiem, iegūt kaut kādus labumus. Bet kā likums šie labumi, un to ir ļoti svarīgi tā vienkārši aptvert,
šie labumi nebūs saistīti ar mūsu attiecībām. Jo izmanipulētas, izviltotas, viltotas attiecības, viņas mūs pašus nekad nedara gandarījumu pilnus, jo mēs zinām, ka mēs esam viņas viltojuši, ka tur kaut kas īstenībā nav īsts. Tāpēc, ka, ko mēs daram, ir mēs varam iegūt zināmus ārējus rezultātus. Mēs varam, teiksim, pateicoties tam, ka cilvēki ir pret mums draudzīgi un ka mēs esam spējuši apmāt viņu prātu, mēs varbūt varam no viņiem kaut kādu materiālu labumu dabūt. Bet mēs piedzīvojam milzīgu zaudējumu, pat tad, ja mums šī manipulācija izdodas. Ja mums šī manipulācija izdodas, mēs piedzīvojam to, ka mēs esam samainījuši cilvēku un autentisku dzīvi pret to, ka mēs esam vienkārši saņēmuši rezultātu, saņēmuši praktisku labumu. Ja mums savukārt nākas piedzīvot, ka kāds ar mums nomanipulē, un, diemžēl, mūsdienu pasaulē to mēģina darīt ļoti daudz cilvēki, nu, tad, protams, man nav jums ilgi jāstāst, ka tas arī ir milzīgs zaudējums un ka tās ir milzīgas sāpes. Jo no vienas puses mēs materiāli zaudējam kaut ko, bet no otras puses mēs arī saprotam, ka patiesībā mēs tā otra cilvēka acīs arī esam vienkārši viens objekts, viens kaut kāds lielums, kas ir jānokontrolē, kas ir jāiebīda vajadzīgajā formā, vajadzīgajā vietā. Ja mūsu manipulācija neizdodas, tad bieži vien mēs jūtamies ļoti apdraudēti, ļoti apbēdināti, mēs esam dusmīgi, mēs izgāžam šīs dusmas pār citiem. Atsakot, dīvainā kārtā viens mehānisms, kas ir domāts tam, lai mēs justos laimīgāki, lai mēs justos pilnvērtīgāki, vienā brīdī pārvēršās par milzīgu cietumu, kurā mēs turam paši sevi un arī viens otru. Tāpēc, ka redziet, tanī brīdī, kad es saprotu, ka es arī citiem cilvēkiem tā pa īstam neinteresēju, tas varētu būt nelīdz galam taisnība, bet nu pieņemsim to sliktāko gadījumu, ka es esmu nonācis kaut kādā tādā vidē, kur patiešām šī konkurence ir sasniegusi tādu līmeni, kad īstenībā neviens vairs nedomā par otru cilvēku, bet tikai par šiem saviem mērķiem un par to, kā ar šiem cilvēkiem to šahu izspēlēt, lai es būtu uzvarējis. Nonākot šādā vidē, šādā situācijā, bieži vien es jūtos spiests šos spēles noteikumus pieņemt. Un es sāku spēlēt vienu spēli tikai tāpēc, ka, nu, liekas, vispār nekādas alternatīvas jau nav. Nu, ja visi tā pret mani izturās, nu, es taču nevaru būt tik naivs, lai tagad pieņemtu par zeltu to, ko es zinu, ka tas tiek rādīts un darīts tāpēc, lai kaut kādā ziņā būtu gūtu labumu no manis, lai varētu ar mani tikt galā. Ja. Es to jums stāstu varbūt pārāk gari, bet tas mans mērķis ir pateikt, ka, diemžēl, arī savā dzīvē, savā kalpošanā, savā saskarsmē ar cilvēkiem, es saskaros ar to, ka šīs manipulācijas ir ļoti izteiktas, ļoti dažādas. Cilvēki nāk un klausās seminārus, viņi uzzina daudz ko par vīriešu un sieviešu attiecībām, un tad vienā brīdī tu, piemēram, pieķer sev pie domas, ka tas cilvēks jau to patiesībā klausās, lai beidzot noķertu to atbildi, kā tad es ar to otru cilvēku, kas man tur jau ilgstoši tā kā mazliet krīt uz nerviem, kā lai tad es beidzot mācētu ar viņu tikt galā. Nenoklausīšu šo semināru par sieviešu psiholoģiju, lai es tad saprastu, kādā veidā es to visu varu izdarīt. Ja? Un tāpēc es pievēršu jūs uzmanību šai grāmatai, jo viņa aicina tātad uz vienu citu ceļu. Viņa saka, ka mums nav iespējams sagaidīt, ka citi cilvēki būs autentiski. Protams, ka brīžiem viņi ir, brīžiem viņi nav. Bet tas, ko mēs vienmēr varam darīt, ir patiešām rūpīgi pārdomāt tos savus iekšējos ieguvumus un zaudējumus. Jo tas, ko šis autors saka, viņš saka īstenībā, kā es tajā citātā mēģināju jums pateikt, mēs slēpdamies ar šīm maskām. Un saskardamies ar citu cilvēku maskām, nevis viņu patieso būtību, vienā brīdī vairs nejūtam dzīves garšu. Viņš daudz runā par to, es negribu to pārstāstīt, kāpēc manipulators gandrīz vienmēr ir nelaimīgs.
Jo iedomājieties, viņam visu laiku ir jābūt nomodā. Viņš nekad nedrīkst aizmirst, viņš nekad nedrīkst atslābināties. Kā likums viņš ir trauksmains, jo iedomājieties, viņam jānokontrolē daudz cilvēku un tas, ko viņi domā un jūt. Nekad tu nedrīkst būt patiesi, tev nemetīgi kaut kādā ziņā kaut kādas lietas jāapspiež sevī. Un rezultāts ir viena dzīve, kura ir cinisma pilna. Jo tu esi ļoti skeptisks pret cilvēkiem, tieši tāpēc, ka tu arī pats varbūt pret viņiem attiecies tā, kā tu attiecies. Līdz ar to tu dabiski gaidi no viņiem arī šādu nepatiesu attieksmi un rīcību. Un rezultāts ir patiesi briesmīgs. Iepretī tam tātad aicinājums pievērst šai lietai ļoti lielu uzmanību. Un saprast, ka tas, uz ko mēs esam aicināti savā garīgajā izaugsmē, ir nevis noviltot labas attiecības, nevis tad, kad gribas raudāt, es tomēr smaidu, nevis kaut kādā veidā es izliekos, lai es tad it kā kaut ko panāku. Bet mācīties patiešām būt labākā kontaktā vispirms pašam ar sevi, ar savām sajūtām, ar to, kas manī notiek, un tad solīti pa solītim mācīties šo patiesību atzīt, izteikt. Un par spīti tam, ka varbūt kādam tas nepatīk un kāds varbūt savā ziņā, nu jā, viņa manipulācijas līdz ar to tiek konfrontētas. Mācīties izturēt šo pretestības laiku un brīdi, lai tomēr tam tiekot pāri, es tiktu līdz tādai dzīvei, kurā es drīkstu un spēju būt es pats. Drīkstu un spēju būt godīgs attiecībā pret savām jūtām. Un es mācos viņas izteikt, nebūt ne obligāti kaut kādā agresīvā un briesmīgā veidā, kā mēs varbūt to varam iedomāties, bet es mācos kā reizi saprast vienu lietu, ka ja es viņas neapspiežu un ja es viņas godīgi un patiesi apzinos un izsaku, tad ar laiku es to varu izdarīt aizvien dabiskāk, aizvien vienkāršāk. Manī nesakrājās milzīgi spriedieni, kuri beigu beigās mani uzspridzina, un es līdz ar to virzos pretī tai, ka manas dzīves centrālais jautājums ir nevis kā man panākt kaut kādus tādus bieži vien abstraktus mērķus, bet mans īstais fokus uzmanības centrs ir tas konkrētais cilvēks, ar kuru es šobrīd esmu kopā, kas ir man līdzās, ar kuru es šobrīd varbūt sarunājos, un šajā konkrētajā attiecību reizē un mirklī. Mans mērķis, mans uzdevums ir anti-Kārnegija, kā viņš viņu sauc. Nevis tagad izlikties par draugu, kur es neesmu, noviltot kaut ko, lai kaut ko sasniegtu, bet kā reiz mans mērķis ir atrast tos cilvēkus un tās attiecības, kurās es drīkstu būt es pats un kurās es varbūt varu aiztaustīties vai pietuvoties tam, kā arī otrs cilvēks pret mani ir godīgs patiesis un īsts. Tāpēc, cik interesanti, tā doma ir, ka nevis man pietrūkst vēl papildus manipulācijas, vēl kaut kāda, nu, vēl smalkāka veida, kā pateikt un kā izdarīt, un tad manas attiecības būs kārtībā. Viņš saka, varbūt, ka tas labākais padoms, ko mēs varam sev un citiem iedot, ir kā reizi tiekties uz šo patiesumu un īstumu. Es esmu kādreiz to sacījis attiecībā pret baznīcu, es to ļoti izjūtu kā tādu lielu problēmu. Mēs cenšamies būt pareizi, mēs cenšamies, nu, kā saka, mums ir kaut kādi tādi standarti, kādiem mums ir jābūt, mēs gribam būt ļoti pareizi cilvēki. Un tā vietā mēs nemākam vairs būt patiesi, mēs nemākam būt īsti, lūk autentiski. Tādi, kā šis autors viņus sauc par aktualizētājiem, tātad nevis manipulētājs, tas, kurš, teiksim, kaut kā aplinkus mēģina kaut ko sasniegt, bet aktualizētājs, tas nozīmē, ka tas ir tas cilvēks, kurš ved pie šās aktuālās realitātes, pie tās īstenības, kurā mēs šobrīd esam. Un es to stāstu tāpēc, ka man liekas, ka tā ir milzīga tēma, par ko mums domāt arī tad, kad mēs nodarbojamies ar meditāciju, ar kluso lūkšanu, vispār, kad mēs ejam savu garīgo ceļu. Iedomājieties, viss mans mērķis ir
nonākt līdz īstumam. Nonākt līdz tam, ka nevis es tagad atrodu veidu, tai skaitā arī, kā sevi laust un kā tagad, nu, zin kā, cilvēki kādreiz, es varētu teikt tā, viņi manipulē paši ar sevi pati. Viņi mēģina kaut kā sevi tur ar darbībām pārvērst. Bet mans mērķis ir nonākt līdz tam, ka mana dzīve ir īstāka, patiesāka dzīve. Un tas, ko autors pārmet Carnegie ir, vai ne, kad viena no viņa grāmatām saucās, kā iemanto draugus, vai ne, nu, viens no viņa slavenākiem darbiem ir, kā tur iepatikties cilvēkiem un kā tur iemanto draugus. Un viņš saka, bet vai man vajag, lai visi ir mani draugi? Vai man vajag to, ka es vienmēr pamanos ar kaut kādām frāzēm, ar kaut kādām manipulatīvām darbībām visu kaut kā nogludināt? Viņš saka, varbūt tas nav tas mērķis. Es nesaku, ka man vajag kašķēties ar visiem cilvēkiem un tagad būt ienaidā ar visiem, bet ne jau tas ir tas stāsts. Un varbūt īstenībā, ka tieši tad, kad es uzdrošinos kādā brīdī būt paties un mazliet pat sakašķēties, ziniet, kas ir pārsteidzoši? To autentisko vai aktualizēto cilvēku aktualizētāju ir tik maz šai pasaulē, ka pārējie īstenībā to ļoti novērtē. Un jūs iemantosiet daudz vairāk draugus, ja jūs mācīsieties šo patiesumu ceļu, nekā ja jūs mācīsieties būt draugi saskaņā ar brīnišķīgo padomu grāmatu, kā pareizi kustēties un kā pareizi nodibināt kontaktu ar cilvēku. Un ja viņš sēž uz šito pusi, tad jūs arī paliecaties uz šito pusi. Un ja viņš lieto vienus vārdus, tad jūs arī lietojat tos pašus vārdus, vai ne? Līdz kamēr jūs pamanat, ka viņš dara tāpat. Un tad ir vienā brīdī jautājums bāc, kas te vispār notiek, vai ne? Te nav divi cilvēki, kas interesētos viens par otru. Tad lūk, meditācija. Viens no viņas galvenajiem uzdevumiem, vēlreiz atkārtošu, ir šī mācīšanās būt mazliet autentiskākam. Kā rezultātā es varu mācīties, var būt mazliet mazāk, manipulēt ar lietām, mazliet vairāk ļauties lietām. Jūs esat daudzas reizes to dzirdējuši un es vēlreiz to atkārtošu. Mēs meditācijas laikā mēs mācāmies pieņemt šo realitāti. Un es nezinu, kā jūs to dzirdat. Es pats ilgstoši to dzirdēju, manuprāt, ļoti nepareizi. Cilvēki, kuros es klausījos, arī šo frāzi atkārtoju. Un tas man vienmēr izklausījās, ka tā ir tāda samierināšanās, ka tā ir tāda, nu, ka tu vienkārši nu, tā kaut kā pieņem realitāti, nu, tev tur visi dara pāri, un tu tur arī priecīgs ļauj tam notikt un tā. Un tad es domāju, nu, kas tas ir? Bet tad es sapratu, ka tas, ko viņi domā, ir. Pieņemt realitāti, tas nozīmē, lūk, nedzīvot kaut kādās fantāzijās, neīstumā, bet nonākt pie tā, kas ir. Nonākt pie tā, kas ir. Un tikai tad tu vari problēmas risināt, ja tu esi godīgs, ja tu esi atklāts. Un tikai tad, kad tu esi nonācis līdz zināmam autentiskumam sevī, tu vari vispār zināt, ko tu gribi tā pa īstam izdarīt. Jo daudz no tām mūsu manipulācijām, viņu visskumjākais fakts ir tas, ka mēs izlasījuši daudz labas grāmatas, mēs iemanipulējam visu tā kā vajag un savu šahu izspēlējam, lai tikai beigās konstatētu, kā vienā skaistā ebreja anekdotē bija sacīts, lai konstatētu, mēs pieliekam pie sienas, vai ne, kāpnes, un tad mēs uzkāpjam milzīgā augstumā, lai vienkārši konstatētu, ka mēs esam viņus pieslējuši pie nepareizās sienas. Respektīvi, mēs esam kaut kam tikuši pāri, bet tas nebija tas, kam bija jātiek pāri. Tur otrā pusē nav tas, ko es patiesībā gribu. Un tāpēc šī, manuprāt, šī grāmatiņa ļoti vērtīga. Vienkārši kaut vai zināt, ka viņa tāda ir, eksistē. Ja jūs kādreiz gribat, mēs varēsim pie viņas atgriezties. Te ir brīnišķīgi uzskaitīti, piemēram, dažādi manipulātoru veidi. Gribat nosaukšu vienkārši. Diktators. Lupata, aprēķinātājs, pielipeklis, huligāns, lāgazēns. Nu, tas ir tas, kurš vienmēr ir pareizs, vai ne, un tā. Tiesnesis, aizstāvis, vai ne. Un tad viņš saka, tur vēl visādi apakšveidi, viņš saka, un mēs visi viņus apgūstam un tā. Un tad viņš ļoti labi iezīmē to,
kādos visādos veidos mēs to darām. Bet zāles, protams, šajā grāmatā ir mazāk, bet, kā jau tas mēdz būt, bet tā zāle, kas ir mūsu rīcībā, ir tiešām tie mirkļi, kuros mēs varam mācīties saprast vienu, ka vismaz Dievu priekšā mēs esam tādi, kādi esam. To daudzi kristīgi un vēl pirms tam ebreju autori, jūdu ticības autori mums ir mācījuši, ka patiesībā Dievs ir tā instance, kura priekšā mēs esam tie, kas mēs esam. Un mēs, protams, arī viņa priekšā manipulējam, un mēs arī viņam tur gribam nesko izstāstīt un iestāstīt un izlūkties un parādamies svēti. Bet patiesībā mēs jau saprotam, mēs esam iepratī kādam, kurš redz mums cauri. Un ja mēs varam šo Dieva caururbjošo skatienu izturēt un saprast, ka viņš negrib mūs iznīcināt un ka mēs drīkstam būt un iedomēties, viņš ļauj mums būt tādiem, kādi mēs esam. Tad tas ir viens tāds sākuma posms, lai mēs arī attiecībā pret citiem cilvēkiem būtu mazliet godīgāki. Un tas godīgums izpaužas tajā, ka mēs nerunājam par viņiem, mēs necenšamies prasīt viņiem vai pavēlēt viņiem, mēs runājam par sevi. Mēs runājam par to, ko mēs jūtam. Un tā ir viena lieliska atslēga uz tik daudzām lietām, kurās mēs uz līdzenas vietas sapinamies. Nu jā, jau bērnībā mēs tātad iemācamies šīs prasmes. Ja mums ir nelabvēlīga dzīves situācija, tad mēs tajā visā nostiprināmies. Un bieži vien mēs pārtraucam šīs manipulācijas dabiskā veidā tikai tad, kad esam ietriekušies sienā, kad mēs esam, nezinu, kādas slimības skarti vēl kaut kur. Un rezultāts ir tāds, ka nu, mēs vienkārši vairs nevaram uzturēt tās falšās identitātes. Bet garīgais ceļš mums māca šo iespēju, ka mēs varam sākt šo autentiskumu ceļu iet jau tagad. Mācīties būt patiesi, būt īsti. Un tur vajadzīga liela drosme. Tur vajadzīga liela iekšēja tāda sākotnēja apņemšanās. Bet tas, ko šis autors saka un ko garīgā pieredze saka, ka īstenībā tas vienmēr attaisnojas. Jo tas, ko pati dzīve un realitāte spēj izdarīt tavā labā, pārsteidz tavus lielākos sapņus. Mums liekas, ka ja mēs neizdarīsim, ja mēs nesakārtosim, ja nenotiks tā, kā es esmu iedomājies, ka tad būs slikti. Bet bieži vien izrādās pavisam savādāk. Ka tas, ko dzīve man piedāvā, ir kaut kas daudz labāks, nekā tas, ko es ar saviem spēkiem būtu varējis izveidot. Un es šeit vēlreiz nerunāju par kaut kādiem ārējiem mērķiem. Par ārējiem mērķiem, jā, manipulācijas ir perfekts. Ja tu gribi vienkārši, nezinu, uzcelt māju, vai, es nezinu, nu ko, kaut ko izdarīt, vai ne, nu tur ir jāorganizē lietas, tur ir skaidrs, jā. Bet ja tu runā par to, ka tu gribi attiecības ar otru cilvēku, tad tev ir jāuzmanās no tā, ka tu pārāk organizē lietas. Jo beigu beigās, un atkal varu jums tikai liecināt, es esmu saskāries ar cilvēkiem, kuri saka, šīs attiecības man ir zaudējušas jēgu. Tieši tāpēc, ka kādā brīdī es esmu izdarījis šo lielo kļūdu, un es esmu viņus pārvērtis vienkārši par savu turpinājumu, un man tas ir izdevies. Un rezultāts ir tāds, ka man beigu beigās pašam ir neinteresanti, man pašam ir neciešami tas, kas šeit notiek. Tāpēc kaut kādā ziņā, ja mēs gribam šīs attiecības veidot, tur nav cita ceļa, kā mācīties iet šo anti-Carnegie ceļu, proti nevis manipulēt, bet mācīties būt īstiem. Un ja nu mēs gribam kaut ko darīt iepratī citiem cilvēkiem, tad vienkārši ar savu īstumu un savu vērīgumu un uzmanību pret otru cilvēku izaicināt un veicināt to, ka arī tas otrs ir mazliet patiesāks. Jo tu vari manipulātoram nekā briesmīgāka nav, kā, ja kāds viņam pasaka, es tev neticu. Es redzu, ka tā nav. Un, protams, cilvēks var uzflamēties un atkarīgs no tā, kā jūs to viņam pasakat. Un tai pašā laikā jūs varat palīdzēt arī tam otram cilvēkam kļūt mazliet īstākam. Bet lūdzu atcerieties šai vakarā tikai vienu. Viss ir atkarīgs no manis. Viss ir atkarīgs no tā, vai es esmu autentiskā kontaktā ar sevi, ar savām sajūtām, ar savām domām, ar savu pārliecību,
ar to, kas es esmu. Un man tur nav citu zāļu, es nezinu citu paņēmienu, kā tikai to, ka man ir vajadzīgs regulārs laiks vienatnē, klusumā, lūkšanā, kurā es pakāpeniski mācos to saprast, mācos tam uzticēties, kas manī notiek. Un tad es ar to varu dzīvot, un tad es varu to tālāk dot citiem cilvēkiem un veidot savu dzīvi. Nu, lūk, tāda jocīga šodien reklāmas pauze, bet tiešām iesaku. Everits Šostroms. Anti Kārnegi, jeb cilvēks manipulators. Starp citu, viņš atsaucās uz daudziem autoriem, daudziem psihologiem. Ja jums ir iznācis izlasīt, tad droši vien jums ir jau viedoklis. Ja nav iznācis izlasīt, tad noteikti varu to vēlreiz ieteikt. Bet varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, kaut kas, kā jau teicu, šodien mazliet vairāk laika tam, lai mēs vienkārši parunātu. Jā. Jā, nu, es piekrītu, ka kaut kāda spēka darbojās, un es domāju, ka, Kārnegi centrs, nē, bet es domāju, ka tas, kas tur tas galvenais spēks, kas darbojās, ir tas, ka cilvēkos ir fundamentāli, ja jūs tā rūpīgi pārdomāsiet, cilvēkos ir fundamentāls, īstenībā bailes, kas notiks, ja es būšu līdz galam autentisks. Tā sajūta ir tāda, ka pirmkārt neviens man nemīlēs tādu, kāds es patiesībā esmu. Un otra lieta ir, ka man ir sajūta, ka citi man vienkārši apēdīs. Nu, ka es nevaru nemanipulēt, ka es nevaru neaizstāvēties, ka es taču nevaru, vai ne, man taču ir tur, vai ne, tas viss jādara. Un šis ir viens no tiem tādiem, nu, galvenajiem, es domāju, iemesliem, kādēļ cilvēkam ir salīdzinoši vieglāk lasīt grāmatas, kas viņam iedod cerību, ka patiesībā neko tā būtiski neizmainot, ne sevī, ne otrā cilvēkā. Es varu vienkārši pamainot savu komunikatīvo stratēģiju, vai tur pieskaņojoties, vai atskaņojoties, vai sazin, ko tur vēl izdarot, es varu sasniegt kaut kādus citus rezultātus. Nekā lasīt un domāt par šo tēmu, kā es sacīju, ka principā, pirms tu sāc manipulēt, vispirms jautājums ir, vai tu vispār zini, kas tu esi un ko tu pats gribi. Un ja tas jautājums ir neskaidrs, tad tas viss ir vispār ārprāts. Un kā nonākt līdz tam, ka es zinu, kas es patiesībā esmu un ko es patiesībā gribu, tur, manuprāt, nav cita ceļa, kā diezgan garš, rūpīgs, nepārāk īstenībā arī patīkams darbs ar sevi. Nu, tādā ziņā, ka garīgs ceļš, kurā tu mācies lūk vērties vaļā, ļauties kaut kādiem procesiem sevi notikt, lai tu vispār līdz savam kodolam nonāktu. Jo tas ir tas, par ko šie tie garīgi autori nepārtraukti runā, vai ne, ka mēs dzīvojam šajā neīstajā patībā, šajā neīstajā es, šajā ego līmenī, un tas to var saprast gan kā kaut kādu psihstruktūru, gan tieši šo te pieeju. Proti šī doma, ka mani mīlēs tad, ja es izlikšos par to, kas es neesmu. Un tad ir divi varianti. Ja es izliekos par to, kas es neesmu, un vienalga mani nemīl, nu tad ir vienkārši briesmīgi. Un tad ir jālas grāmatas, nu kā tad ir jāizliekās, lai mani mīlētu. Bet otrs ir, ja mani patiešām iemīl tāpēc, ka es izliekos, savādāks nekā es patiesībā esmu, tad taču tas nav tas, ko es īstenībā gribēju. Jo es jau kādreiz būtu gribējis, lai mani mīl tādu, kāds es esmu, vai ne? Un te man ir tās lielās bažas, ka tas tā nenotiks, ja. Tāpēc es domāju, ka nav jau tik traki, protams, arī par šīm tēmām ir grāmatas. Man ir vienkārši prieks, ka latviešu valodā viņi savā laikā iznāca un tā. Jo viņi ir vērsti tieši ar šo domu, ka ne tikai citos tās manipulācijas atklāt, bet vispirms sevi. Principā tas stāsts ir par to, kā man pārstāt manipulēt. Ja? Jo grāmatas par to, kā neļaut citiem ar sevi manipulēt, ir atkal vesela industrija. Ja?
tā kā es jums piekrītu, tie spēki ir, protams, tajā, ka vienkārši kas ir vispār ejoša prece, un tas, kas ir ejoša prece, ir savukārt atkarīgs no mums, no tā, kas, kā mēs kā vairākums jūtamies. Un man liekas, ar šīm manipulācijām, piedodiet, ka es tā izplūstu, ar šīm manipulācijām ir tā kaut kas ļoti līdzīgs, kā bija ar to finanšu krīzi, kam mēs pirms kaut kādiem 10 gadiem gājām cauri. Un tur atceraties, bija tāds periods, kad bankas deva kredītus arī visnotaļ, maigi sakot, bezcerīgos gadījumos, kur viņas tā kā jau zināja, ka principā tas risks ir milzīgs un tā tālāk un tā projām. Bet viņi to turpināja darīt. Un viens no argumentiem bija tāds, citi tā dara. Ja, ja es nedošu šo kredītu, ja es nebūšu tas, kas, teiksim, izdošu šo kredītu, tad to darīs kāds cits. Un rezultāts ir tāds, ka faktiski nu, tā sistēma uztur pati sevi. Pat ja kāds, piemēram, tur it kā gribētu ļoti konsekventi tās līnijas novilkt, viņš vienkārši zaudē kaut kādu konkurētspēju. Tā vismaz liekās uz to brīdi. Ja? Es nesaku, ka bankas tā darīja viņām vēl citi apsvērumi, bet tā doma, ka vienkārši tu nevar nedarīt, jo visi skrien, nu kā tad es varu stāvēt? Un tieši tāpat tas ir arī tad, kad mēs domājam par šo te manipulatīvo tehniku, vai ne? Un mūsdienās, nu, es negribu nevienam te zāģēt un cirst konkrētam kaut kādam virzienam, bet ir tiešām virzieni, kuri ļoti konkrēti atklāti saka, mēs jums iemācīsim, kā tos citus tur, zini, nosuģestēt un ievirzīt savu vajadzīgajā virzienā. Jā, droši. Es domāju, ka pat tas, ja mēs cilvēkā izceļam tikai pozitīvās un tās negatīvās, mēs ignorējam. Jā, kas reāli ir, es domāju, ka pat tā ir zināms neīstums. Jo redz, kas pa lietu. Es nesaku, ka vajag tagad speciāli, teiksim, nu, cilvēku tur kaut kā apbērt ar kritiku, ar to, ka, teiksim, nu, mēs tagad viņam uzrādām visas viņa vainas, pēkšņi, ja, un tā. Bet es domāju, ka pa daļai, tā ir viena problēma, ko es redzu pie sevis, es redzu to pie it īpaši gados jauniem cilvēkiem mūsdienās. Un proti viņiem nav tāda, manuprāt, adekvāti skaidra priekšstata par sevi. Tāpēc, ka viņi ir dzīvojuši tādā vidē, kurā bieži vien ir valdījis šis te viedoklis, ka nu, tajā atgriezeniskajā saitē jābūt ir ļoti, ļoti pozitīvai, nu, tad tur bišķiņ kaut ko tur. Negatīvi var beigās var būt pateikt, bet principā tev katrs cilvēks, katrs skolnieks, katrs students ir jāslavē. Un tu zini, tad, ka viņš tiek 12 gadus pēc kārtas slavēts, tad viņam ir ļoti liels šoks, ka patiesībā viņš ir visnotaļ vidusmēra cilvēki. Un dzīve tad diezgan sāpīga sit. Un diezgan grūts ir tas posms. Tāpēc es ieteiktu, teiksim tā, ka, nu, ja mēs redzam kaut kādas lietas, tad autentiski attieksme būtu sacīt, ka tieši tā arī ir, ka ir kaut kas ļoti labs, un ir kaut kas, kas nav labs. Un mums katrā ir kaut kas, kas nav labs. Un tanī brīdī tu mācies arī to savu ēnas pusi nemitīgi apzināties. Un tad tev tā nav katastrofa, bet tu zini, ka tā tas ir, ka tā tas cilvēkiem ir. Un tas varbūt tev spiež veidoties un augt. Ja. Jo man ir viens mazs cilvēciņš acu priekšā, kuram šad tad ir kādreiz jāspēlē klavieres, un viņš ir, piemēram, ļoti labi iemācījies to, ka ir divi varianti. Vai nu viņš spēlē klavieres un mācās daudzas reizes, un tad viņš kaut ko iemācās, vai otrs variants ir, ka viņš pasaka, bet tas bija perfekti. Tas bija perfekti. Ko tu gribi no manis? Tas taču bija lieliski. Tas bija vienkārši izcili. Nu jā, un tad nu nākas maz lietiņu piezemēt šo te sajūtu, ka viss ir bijis izcili. Tas tā. Jā. Jūs atiet, tajā cilvēku vērts pozitīvais? Jā. Šaubi, nu. Vai tāds cilvēks ir mīlūši cilvēks, ja viņš arī ir pozitīvais un teiktēts, bet viņam tur sanāk kaut kas? Vai tas ir saistīts ar to, ka tā mīlestība kaut kādā izpaužās, ja tur viņš to izmanto savu tīkos nolūkos? Vai
Jā, es saprotu jūs. Pirmkārt, tiešām, nu, neviens nav melnbalti iedalāms. Tas ir manipulators un tas nav. Tas ir autentisks cilvēks un tas nav. Protams, ka mūsos visos tā ir kaut kāda proporcija. Tas ir viens. Otrs, par mīlestību runājot, es domāju, ka jūs izvēzat interesantu jautājumu, jo man liekas, ka akal tās ir tāda netverama lieta. Tas jautājums droši vien ir par to, ka, piemēram, es jau varu būt saudzīgs pret cilvēku. Es jau varu, piemēram, saprast, ka varbūt šajā brīdī, tieši konkrēti šajā brīdī, man nevajadzētu nākt virsū ar kaut kādu, teiksim, tur milzīgu tur stāstu par viņu ēnas pusē un tā tālāk un tā joprojām. Es varu būt saudzīgs pret cilvēku. Vai ar atkal otrs pavisam variants ir, ka man vienkārši nepatīk cilvēkiem teikt sliktas lietas, tāpēc, ka man nepatīk nonākt kaut kādās konflikta situācijās. Un rezultātā tā mana mīlestība patiesībā nav līdz galam mīlestība, bet kā apustuls Pāvils saka, jūsu mīlestība, lai ir neliekuļota, tad man liekas, ka te ir kaut kas no tā, ka viņa tomēr ir mazliet liekuļota. Proti, mēs jaucam atkal, mēs jaucam mīlestību ar izdabāšanu, ar to, ka man vienmēr tam cilvēkam jāsaka tas, ko viņš grib, un ka es tā kā mēģinu, jūs saprotat, es jau kāpēc nesaku tam cilvēkam to slikto? Tāpēc, ka es gribu, lai tas cilvēks savukārt pret mani ir labs, un eventuāli varbūt man nesaka to slikto. Ne? Un rezultāts ir tāds, ka lūk, te ir tas mazliet nelīdz galam autentiskais moments. Bet es nedomāju, ka te ir iespējams pateikt kaut kā tā, vienmēr ir pareizi tā vai vienmēr ir nepareizi šādi. Tur jau tā lieta, ka dzīve prasa ieskatīšanos konkrētā situācijā. Bet tā intence varētu būt tāda, ka, piemēram, nu, normālos apstākļos, es domāju, mums visiem vajadzētu izaugt līdz tādam līmenim, ka, piemēram, ja man ir otram cilvēkam jāsaka to, kas nav, to, kā es īstenībā neredzu un nejūtu, ka tas manī iedarbina kaut kādu pretestību, kuru es varbūt varu pārvarēt, ja man ir ļoti skaidri argumenti, kāpēc šajā brīdī man tiešām tā cilvēka labā ir varbūt jāpasaudzē viņš, bet kas man liek justies, ka nav labi, jo es tās attiecības kaut ko neautentisku viņās ienesu. Ja? Un ziniet, tas ir arī traki, ja mēs trīs reizes esam neautentiski pēc kārtas, tad ir baigi traki ceturtajā reizē pateikt, zina, arī viss tās trīs reizes īstenībā nebija labi. Tas ir tāds, nu, tad kas tad tas bija, ja? Un tad tas jau sāk izklausīties, ka es tagad, nezinu, vienkārši atmaksāju vai vēl kaut ko izdaru, ja? Tāpēc tie ir tādi interesanti momenti, ka, kā mēs esam runājuši arī, ja es neesmu autentisks uzreiz, ja es neturu to līniju uzreiz, tad tās manas emocijas jau nekur nepazūd. Bet viņas uzkrājas, tad es vienalga viņas izpaužu, un tad tikai tas ir tāds milzīgs trieciens otram cilvēkam atklāt, ka tas, ko tu man teici, ka tā jau nav īstenība. Un tad ir baigi traki, jo tad tu saproti, ka cilvēks saka, jā, nē, nu tas nebija īstenība, bet šis gan ir īstenība. Un tu sāc domāt, jā, bet varbūt vēl pēc trim mēnešiem izrādīsies, ka tas arī nebija īstenība. Jā. Un tāpēc, nu, tas patiesums, viņi ir ārkārtīgi viegli pazaudēt, uzticēšanos faktiski sagraut, un ir ļoti ilgs laiks vajadzīgs, lai viņi tā lēnām uzbūvētu. Un, manuprāt, vienīgais paņēmiens ir, ka tu atklājies arī tā otra cilvēka priekšā, godīgi un patiesi, un parādi, jā, ka, nu, tu arī esi cilvēks, un tu vispirms mācies būt patiesi, kā jau teicu, par to, kas tevī notiek. Un tad es domāju, ka tas ir solis pretī patiesai mīlestībai. Jā. Interesanti ir tas, ka viņš arī, piemēram, šis autors arī runā par to, ka tas mūsu neīstums, viņš jau nevienmēr ir ļoti apzināts. Nu tā, ka es tagad būšu neīsts, vai ne? Nē, mēs tieši tā kā jūs sakat, mēs varam gadiem ilgi dzīvot ilūzijās paši par sevi un uzturēt ilūzijas un iluzoras attiecības ar citiem cilvēkiem. Jautājums jau ir tikai par to, ka tanī brīdī, kad es pamanu to, pamostos,
ka tad ir tāds milzīgs tāds izšķiršanās mirklis, vai tad iet tā īstuma un patiesuma virzienā, jeb tagad mēģināt kaut kā izlikties, ka es to nezinu, nepamanu. Un es domāju, ka tur tā izvēle būtu tomēr tā īstuma virzienā, jo, kā jau es jums teicu, cilvēki patiesībā kaut kur, ja tā drīkst teikt, sirdziļumos novērtē to, ka viņu priekšā ir kāds, ar ko viņi var būt patiesi un īsti. Jā, jā, droši. Jā. Jā, ne, nu, es negribēju iet šajā lauciņā iekšā, bet tas ir vēl viens iemesls. Kā teļ mēs par to runājam, jo patiešām tas ir milzīgs, atkal vēl cits lauks, kur, protams, ka mēs, kā jau teicu, viss kā sabiedrība kopumā nonākam aizvien lielākā šādā te, teiksim, viltus situācijā. Un vienbrīd likās, ka, piemēram, sociālie tīkli tie būs kaut kāda izeja. Ka, zin kā, tur reklāmas, un tur viss ir viltots, un tā maizīte tur izskatās tik smaržīga, bet viņa īstenībā nav, vai ne? Tad es aiziešu saviem draugiem pajautāšu. Un draugi man pateiks, nu, kas tad ir labākais restorāns, uz ko man šodien aiziet? Un mani draugi vienkārši saka, nu, tev jāiet tur, un tas būs labs ietiekums. Līdz brīdim, kamēr kāda apsvēdīga vīra saprat, ka tas ir precīzi tas, ko tagad viņi var darīt. Un proti šajā te sociālajā vidē, radot noteiktas tehnoloģijas, noteiktas paņēmienus, panāk to, ka tas reitings ir augsts un laiki tiek saspiesti lietām, kurām vienkārši vajag. Izrādās, tu var dabūt vienkārši samaksājot godīgu naudiņu, tu var dabūt, ka tu nonāc kaut kādā top vietā. Nemaz nerunājot par to, ka var izsacināt to, kas ar tevi notiek. Ja? Tāpēc tas ir tas moments, ka no manipulācijām jau īstenībā līdz galam aiziet nevar tādā nozīmē, ka nav nekādas tehnoloģijas, ko cilvēks nevarētu sačakarēt, ko viņš nevarētu nu, izmantot kaut kādā perversā veidā. Un jums ir pilnīgi taisnība, piemēram, mana sirds ir ļoti nemierīga attiecībā par to, kas ar mums nākotnē ir gaidāms, jo tie tās jaudas apstrādāt milzīgas informācijas apjomas, kādas šobrīd ir aizvien vairāk cilvēku rīcībā, viņas ir patiešām iespaidīgas. Un man daži pazīstami cilvēki, kas nodarbojas kredītu izsniegšanas, teiksim, biznesā, kad viņi pastāsta, ko viņi par nelielu taisnīgu atlīdzību var uzzināt par katru no mums, pilnīgi vienkārši no tā, ko mēs esam kaut kad, nezinu kad, telefonos ierakstījuši Google meklētājos un tā tālāk un tā projām, kā viņi var izanalizēt nu, tiešām fantastiskas lietas par mums, un tas šobrīd netiek regulēts, nu, tad tu vienkārši saproti, cik tas ir tāds nu, laikmets mūsu priekšā. Bet tāpēc es domāju, ka mūsu galvenā izeja no visām šīm lietām ir mūsu šī konkrētā dzīve, šī aktuālā dzīve, kurā mēs esam kopā ar konkrētiem cilvēkiem. Es domāju, ka ar laiku mēs sapratīsim, ka tā ir tā vienīgā vieta, kur mēs varam vēl cerēt tomēr būt tie, kas mēs esam. Labi? Skaidrs, paralēla diskusija, labi. Labi, mīļie draugi, mēs tad meditēsim.